Kādu Imantu Ziedoni esat satikuši jūs un kāda bijusi šī tikšanās? Varbūt tā ir notikusi lasot viņa dzeju vai klausoties runu televīzijā. Šo jautājumu uzdod izstāde Es atkal neatvados. Kas no šodienas ir skatāms Latvijas Nacionālajā bibliotēkā? Viņš ir nolaidies pie mums šajā viņa 90 gadus dzimšanas dienā. Un mums šķiet, ka mēs viņu varam nodefinēt. Mums šķiet, ka mēs viņam varam pieskarties, bet viņš te bija, te vairs nav. Mēs nevaram, mēs varam tikai taustīties. Šī ir tikai daļa no izstādes, kas aicina izjust un iedzīvināt Ziedoņu vārdus. Otra skatām Ziedoņu muzeja galerijā Sporta ielā 2. Un abas izstādes ir kā loģisks turpinājums šodien atvērtajai grāmatai Amizantais – katram savs Imants Ziedonis. Tajā apkopotas desmitiem situācijas, kurās cilvēki ir iepazinuši Imantu Ziedoni. Šo stāstiņu apkopotājs Ēriks Hambergs tos dēvē par visādībām. Tās nav tikai atmiņas, tie ir paudumi, ko pats Imants Ziedonis ir gan rakstiski, gan vārdiski runājis un rakstījis tieši fragmenti, un šie fragmenti ir ar vienu mērķi – radīt možumu grāmatu. Grāmata sadalīta nodaļās, kur katrā Ziedonis atklājas citādāks – pārsteidzošs, nesaķemmēts, meklējošs. Piemēram, grāmatas mākslinieks Aivars Vīlipsons atceras, kā ar Imantu Ziedonu kopā braucis ar kuģīti. Tas draugs bija tikko saņēmis to kuģīti, kā mēs viņu dabūjām, nu, jo kantēns rūpējās par viņu. Tad slēpis mums bija tāds plāniņš, mēs organizējām, dabūjām viņu ārā, izvedām, viņš bija sajūsmā. Un tas arī ir no manas tāds. Kā jau tas zināms, viņam ļoti patika, kad meitenēm bija bīzes. Ne tikai tās baltās zeķes dziesmu svētkos, bet arī bīzes. Un tad, jā, man sanāca viņu satikt vienu reizi ar bīzi, un tad viņš sāk raustīt. Un es to stāstu esmu aprakstījis, bet es nestāstīšu to stāstu, jo ir jānopērka vai jāizies bibliotēku un jāizlasa tas stāsts. Pēc viesošanās Nacionālajā bibliotekā izstādi turpinās ceļu uz Rīgas Latviešu biedrības namu un Latgales vēstniecību Gors. Savukārt, patiešām ceļojošs Ziedonim veltīts pasākums šodien notika vilcienā Tukums Rīga. Tā bija zibakcijas Ziedonim 90, kurā pulcējās latviešu dzejnieki, skanēja Ziedoņu dzeju un lasītāju pārdomas par to. Arī šis pasākums atgādina, cik bagāta mantojuma atstājas Imants Ziedonis. Jābrīnās un vēlreiz jābrīnās par to, cik daudzveidīgs ir bijis Imants Ziedonis un ka šī daudzveidība joprojām turpinās sagaidot Imanta Ziedoņa 90 gadu. Visa Latvija atcerās un katrs cilvēks atcerās šo Imantu Ziedoni citādāk. Gan tiekoties, gan lasot, gan uzzinot no citu stāstījumiem. Jānis Lācis, Andris Sarma, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.